Konkursa Skills Latvija 2024 noslēdzošā diena pārsteidz ar jauno profesionāļu meistardarbiem. Skills Latvija palīdzēs man nākotnē saistībā ar darba iespējām. Patiesībā viss, ko es gribu, ir, lai man ir kaut kas foršs CV, darba devējiem būtu tāds, šito čalu man vajag. Esmu piedalījusies vairākos konkursos un Skills ir tas, uz ko parasti visi profesionālās izglītības audzēkņi iet. Divu dienu garumā Skills Latvija 2024 dalībnieki ir paveikuši milzīgu darbu izaicinošos apstākļos. Viņus vēro ne tikai skatītāji un eksperti, bet arī potenciālie darba devēji. Skills Latvija ir arī viņu iespēja startēt starptautiskajos Skills konkursos. Jebkurš, kurš ir ne tikai skill konkursā, bet kurš mācās arodu, viņam ir vistiešākā iespēja uzreiz sākt strādāt pēc skolas beigšanas. Meklējot jaunos darbiniekus, es galvenokārt pievēršu uzmanību šo te pretendentu azartam, tātad viņam jāinteresē profesiju, uzcītībai, uzņēmībai un kaislē pret profesiju. Šīs ir bijušas elpu aizraujošas dienas ne tikai konkursu dalībniekiem, bet arī apmeklētājiem. Piedalījāmies Skills Latvijas saldojumā, skolas tafetēs, viktorīnās, orientēšanās spēlē, redzējām frizieru darbu defilē un daudzas citas aktivitātes. Patiesībā skatoties uz to, kā tie puiši ar datoru un visām tām ierīcēm kopā saliek elektrības tapu, panāk to, ka tas darbojas, viss funkcionē, es noteikti gribētu būt tāds izcils elektriķis. Paldies dalībniekiem par iespaidīgu sniegumu divu dienu garumā! Paldies apmeklētājiem par emocijām, atbalstu un pozitīvu atmosfēru. Paldies atbalstītājiem un profesionālās izglītības iestādēm. Mēs kārtējo reizi pārliecinājāmies, ka uzvar darītājs. Uzvar darītājs. Uzvar darītājs. Uzvar darītājs.